Iedomājieties vārdu salikumu 3D printeri, nevajadzētu domāt, ka tā ir mistiska kaste biroja stūrī, kas drukā tikai atslēgu piekariņus. 3D printeri var būt ļoti noderīgi. Ar tiem var veidot gan personalizētas produkts ikvienam, gan arī tādas lietas kā automašīnas detaļas. Iedomājieties jūs, nākotnē paši izdomāsiet, kādu salātu bļodu vēlties, kādu krēslu vēlties vai cik augstu galdu. Nākotnes parks devās uz Ventspili, lai apskatītu šādu 3D printeri darbībā. Tur to izmanto jau vairākus gadus. Skatāmies! Mēs ātri varam dabūt reālu objektu, kuru mēs varam izmantot dažādiem pielietojumiem mērķiem. Sākumā kaut kādas idejas prototipu izstrādēt, tad mēs apskatāmies dizainu, apskatāmies funkcionalitāti, apskatāmies savietojamību detaļu, vai mēs tur varam, tur, vai viss der tā kā vajag, vai mums tas patīk. Citreiz, ja teiksim, mēs kaut ko tā ideja mums ir vajadzīga, nav jātiražē ļoti lielos daudzumos, tad mēs viņu varam izmantot arī kā galproduktu. Tad vēl šīs tehnoloģijas tātad mēs pielietojam tajos gadījumos, kad mums nenotiek ļoti masveida ražošana, mums vairs neatmaksājās, teiksim, izgatavot presformu gala produktu ražošanā. Jā. Tajos gadījumos, ja man vajag, piemēram, 50 mazus tur medicīnas ierīces korpusiņus, tad lētāk ir izdrukāt šo te korpusiņu, teiksim, ar 3D printeri, nekā gatavot tagad presformu un viņu ar tradicionālām metodēm, teiksim, ražot. Kā piemēru mūsu acu priekšā izdrukāju šo nelielo Ventspils augstskolas suvenīru. Tā drukāšanas laiks ir aptuveni 3 stundas un tas sastāv no 4 atsevišķām daļām. Svarīgi atzīmēt, ka 3D printeri var izgatavot dažādas priekšmetus arī vienā gabalā, iztiekot bez savienojuma detaļām. Var arī vienā gabalā, teiksim, drukāt ar šiem tehnoloģijām, tad šeit ir bumbiņā izdrukāta, tad teiksim, šeit ir mums apmēram 9 detaļas kopā, lai šādi te detaļi, teiksim, rūpnieciski ražot vajadzētu, tātad tas nozīmē vismaz 9 presformas. Konstruktors var jau pieiet domāt citādāk konstruējot šo detaļu, jo viņš zina, kad šeit nevajadzēs viņam kaut kādā veidā viņu speciāli savienot, bet viņš uzreiz šādu te kustīgu ar visiem savienojumiem varēs viņu dabūt kā gala produktu. 3D printeriem ir plašs pielietojums medicīnā. Kādā Rīgas slimnīcā izmanto 3D printerus, lai jau šodien pacientiem piešķirtu sejas maskas, kas precīzi atbilst viņu sejas kontūrām. Tāpat iespējami printēšana no audiem, tādā veidā radot proteīzes vai pat atsevišķus orgānus. Ja 3D printers ir uzbūvēts vēl lielāks, tad ar to ir iespējams būvēt pat mājas. Ātri, ērti, relatīvi vienkārši un galvenais jebkādā formā. Primāri var teikt, ka teiksim, tomēr Latvijā šīs te prototipēšanas tehnoloģijas primāri izmanto tie, kas izstrādā kaut kādas jaunas produkts, inovatīvas risinājumus. Ja mēs runājam par metāla izstrādājumiem, tad ir pieaudzis pietiekoši plašs materiāla klāsts pieejams. Tātad mēs varam drukāt gan no tērauda, kur mēs iegūstam tēraudu, kas ir faktiski līdzvērtīgs rūdītam tēraudam rūpnieciskam. Ja? Mēs varam drukāt no titāna, mēs varam drukāt no alumīnija, tātad praktiski visas galvenos metāla veids mēs varam izmantot. Dažādos printeros izmanto dažādus materiālus. Ierastās tintes vietā var izmantot fotopolimēru, termoplastiku, metālu un keramikas pulvervielas, titānu, alumīniju un kobaltu. Ir pieejami arī printeri ēdienu gatavošanai. Viņam ir dažāda šīta cietība. Viņš ir praktiski tā kā gumija jau, vai arī reāls ciets ABS, teiksim, plastmas, kas ir jau tiek izmantot rūpnieciski. Un līdz to arī to funkcionalitāti mēs līdzīgi dabūnam kā oriģināli materiālam. Pirmie 3D printeri parādījās jau 80. gados, bet īstu slavu viņi iemantojuši tikai pēdējā gada laikā, tas tādēļ, ka viņi palikuši ievērojami lētāk. Tagad tehnoloģija fani var iegādāties arī paši sev tādu. Kļūstiet paši par savu produktu un priekšmetu ražotājiem.